Re! Viss ēters ir te! Ja jūs neesat tur bijuši, tad tagad būs iespēja tur doties un atklāt, ko sev līdz šim nezinām. Proti, Latvijas televīzijas dokumentālais raidījums Tas notika šeit, jau Latvijas simtgade devās ekspedīcijās pārbaudīt vēstures noslēpumus mazāk zināmās Latvijas vietās. Šovakar raidījums atgriežas pie Latvijas televīzijas skatītājiem ar otro sezonu solot pētīt unikāls stāsts, cilvēks, notikums un apgāst mītu, ka konkrētajās vietās nekas ievērojams nav noticis. Studijā mums līdzās raidījuma veidotāji mūsu kolēģis Dāvis Ernštreits un vēsturnieks Edgars Plētiens. Labrīt! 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 Par futbolu nerunāšu. Par futbolu, nē, tagad mēs par patīkamāk. Par vietām, par geogrāfiju. Jūs neesat vienīgie, es saprotu, veidotāji. Tur vesela plejāda vēsturnieku. Vesela komanda. Aklai, liela komanda. Trīs vēsturnieki, trīs operātori, režisors. Tagad ļoti liela komanda. Un kā es jau vasarā nodefinēju to brīnišķīgo vasaru, šīs vasaras sajūtu, ka tad forša klases ekskursija. Iedomājieties, piecas klases ekskursijas vai kursa ekskursijas, kur jau drusku vairāk var atļauties vasaras laikā. Tā kā, nu, var iedomāt. Es domāju, daudziem varētu gribēties pievienot. Bez nedarbiem jau klases ekskursijas, bet droši vien arī ar tādu labu atklājumu saturu. Protams, protams. Atceroties pirmo sezonu, kas varbūt jums pašiem bija tāds lielākais atklājums? Šajā sezonā vairāk, vismaz no manas puses, es atradu īstenībā ļoti mazās vietās tādus Latvijas līmeņa stāstus, kas ir īstenībā fenomenāli. Tā mums šķiet, mēs braucam cauri mazai vietai un tā sajūta, jā, nu, kas te noticis, 3,5 mājas un viss, vai ne? Bet īstenībā tur ir notikuši lieli notikumi un dzīvojuši arī lielas personības. Ņemot vērā to, ka vēsturisko liecību un pierādījumu meklēšanu tas tomēr prasa tad pamatīgu sagatavošanas bāzi un arī atbalstu no vietējās publikas, jo tu nevar ierasties kā teorētiķis, no, filmējam, taisam. Tas nozīmē, tur jābūt ciešai sasaistē ar to, kas tur šobrīd notiek. Kā jūs sajūtāt tās vietējās, sauksim, publikas iesaistīšanos piedalīšanos? Tas ir ļoti, ļoti interesants process, jo būtībā nu, šis, vispār kā šis raidījums tiek veidots, tas ir tādu kapitālu detektīvu piešprits. Ja. Tas nav vienkārši stāsts par vēsturi, bet veids, kā viņi, arī trīs vēsturnieki, savā ziņā, savā starpā sacenšas un dzen pēdas tiem stāstiem. Un tad katrā vietā ierodoties, nu, tie ierodies kā jaunā, absolūti laukā, nevienu nepazīstot. Ar visām tantēm, ar visiem maziem puikām, ar visiem onkuļiem, kas pļauj zāli, tu lēnām ieaudz tajā vidē. Un tagad trešās dienas vakarā tu brauc mājās, jo tu jūties kā savējais. Man liekas, tā ir tā foršākā lieta, kad nu, tu saudz ar to vidi, braukājot ar riteni, ar urgūdzēsiešu mašīnu, ar ēdotās visu skolu pavārījušu fantastiskās pusdienas. Oh. Tā kā, nu, tur, tā socializēšanās tiešām, tu trīs dienu laikā esi pat zināmā mērā spiests kļūt par savēju, un tas ir, nu, baigi labā sajūta. Nu, mums tas, par ko mēs paliecināmies, ka mums laukos ir itīgi forši cilvēki, kas ir gatavi uzņemt, atbalstīt, palīdzēt un visādi citādi, nu, sakot līdzi, lai tik izdotos. Cik zinoši ir vietējie iedzīvotāji par tiem notikumiem, ko jūs atklājat, vai tas vairāk jau tādā leģendu līmenī varbūt ir pāraudzis un izaudzis, kā ir? Pārsvarā tas ir tiešām leģendu līmenī. Mēs aizbraucam, vietējie cilvēki saka, jā, mums šeit ir tāds nostāsts leģenda, it kā kaut kas ir bijis, varbūt būtu vērts pārbaudīt. Un tad tas mūsu uzdevums, tad mēs pieķeramies pie viena gabaliņa, viena stāsta, un tad mēģinām to šķetināt. Nu, es neteikšu tā, ka tas ir gājis ļoti viegli. Daudzreiz ir pat otrās dienas vakarā ir izmisums, ko mēs tagad darām. Trešajā dienā ir jāuzstājās, un man tā kā nekā nav. Tā ir Edgara klasiskā loma. izmisums. bet jā, daudzās vietās ir tie stāsti, kas tā leģenda, kas ir it kā vispār zināmā. Bet, kad tur sāc detalizēt ar cilvēkiem runāt, tad viņi nezina, kas tur ir apakšā. Un tad tas ir vēsturnieku darbs, vai nu iet dziļāk un to izstāstīt, vai atmetam šo stāstējumu pie kāda cita. Un, man liekas, no tām vispār zināmajām lietām arī izdevās ļoti daudz lietas tā detalizēt, lai pārējie pēc tam arī konkrētie vietēji varētu izstāstīt, kas tad tur slēpjas apakšā. Mums noteikti jānosauc šīs vietas, vai ne? Sesava, Daudzes, Barkava, Turlava un Kārķi, ja? Piecas. Jā, piecas vietas. Un, jā. Bija ava, daudz avas. Bija ļoti svarīgi nesajaukt, kurā avā tu esi šobrīd atrodies. Nu, ko, šovakar? Kurā ava šovakar? Šovakar ir Sesava, jā. Sesava, jā. Mēs sākam ar Sesavu un mums ir ļoti svarīgs uzdevums ar Edgaru, vai ne? Šodien pasveicināt dzimšanas dienā mūsu raidījumu galveno režisoru Inesiti Kļavu. Jā. Nu, diemžēl šis ir tāds laiks, kad mēs netiksimies uz raidījumu skatīšanās ballīti kopā,
Tas tā kaut kā nav pieņemts laikam, bet gan jau drošība pirmajā vietā. Saslēgsieties virtuāli. Nu ko, lai jauks uzrāviens atkal otrā sezona visiem skatītājiem arī no šī vakara. Paldies, ka atnācāt šorīt. Paldies.